Pavāra šovs ar Roberto Meloni. 100 dienas, 100 receptes. Recepšu grāmata no Latvijas Itālijai. Mamma, cara mamma, tranquilla, che tuo figlio starà benissimo e insieme mangeremo tantissime meravigliose pietanze lettoni. Muah! Buongiorno, buongiorno, mīļie skatītāji. Labsēdiens, labiem draugiem, ka katru dienu kopā ar jums 12. Pa dienu ar padomiem, ar jaunām receptēm, ar brīnišķīgām latviešu sastāvdaļām un ar fantastisko viesi. Šodien kopā ar mani ir fantastiko Sergejs Jēgers. Serginho, buongiorno! Buongiorno! Tāds prieks un tāds gods, ka tu atnāci manā virtuvē gatavo te dienu. Paldies! Sveiciens visiem skatītājiem, sveiciens arī tev. Kā tu pamanīji, es esmu ieradies nedaudz ātrāk un daudz ko jau esmu izdarījis. Es jau redzu, ka tu jūties pilnīgi tā kā diezgan obulīgi. Virtuvi man tā kā skatuve. Jā, es pilnīgi redzu. Jo, kad es atnācu, mīļie skatītāji, jo visi te jau burboļo tur, visi katlā, tev jau visi notika, visi sagriezt. Ko mēs šodien, Serginho, gatavosim? Mēs šodien gatavosim skābu kāpošu zupu. Un jebkurš īsti latvietis zina, ka skābu kāpošu zupa jāgatavoja diezgan ilgi. Jā. Un es esmu sagatavojies jau iepriekš šim raidījumam, jo jūsu raidījumā esmu arī pamanījis, ka tie latviešu ēdieni, kas tiek gatavoti, jā, ir jāpaspēj mega lielā ātrumā. Jā, jo tur mums ir stundiņa. Jā, un ja cilvēks virtuvē nav tizls, tad viņš diezgan daudz var izdarīt. Jā. Un es mēģināšu šodien skatītājiem izstāstīt un tev arī parādīt, kā var no Latvijā iegādātiem produktiem, iespējams diezgan ātri un gardi uztaisīt skābu kāpošu zupu ar grūbām, ar žāvētu cūgaļu, ar papriku, skābu krējumu un arī mēs izcepsim ogu ābolu rausi. Super. Jā. Kas ir ļoti, ļoti vienkārši 40 minūtes un viss būs gatavs. Jā, mēs jau likam tad. Kas tur burbuļo tur iekšā? Tad burbuļo jau kūpināta cūgaļa un grūbas. Tagad mūsu uzdevums, bet pirms tam es pastāstīšu skatītājiem, ka cūgaļu kādu grib, cits grib svaigu, cits grib kūpinātu ribiņu. Vāram līdz mirklim, kamēr uzputo. Un tad mēs izlējam izlietnē, nomazgājam gaļu, noņemam visas putas, izmazgājam katlu un lejam pa jaunu. Un tad mēs liekam lauru, lapus, piparus un tad mēs pa īstam sākam vārīt zupu. Drīkst paprasīt, kāpēc jāmazgā gaļa? Jo tur sākumā izvārās visi tie nu, tādi nelabās tādas lietas, putiņas, skaidrs. Un viss mēs nomazgājam. Tā kā attīrām. Attīrās, jā. Viss būs tīrs un viss būs gards. Tagad mūsu galvenais uzdevums, kad jau ir 40 minūtes vārīsies gaļa un grūbas, mēs liekam kāpostus. Ok, jā. Bet kamēr es lieku kāpostus, vai tu vari palīdzēt sagriezt papriku? Tas ir kaut kas jauns. Latvietis noteikti vienmēr iebreiksies, kāpēc jāliek sarkanā paprika, jāliek tāpēc, ka viņi jāliek. Es tev griezīšu šādi viņu. Tad griez tā, un tad kubicīņos, jā. Kubicīņos, jā. Bet parasti liek sarkanā paprikā? Neliek. Es varu pateikt, kāpēc tu izdomāji. Es izdomāju to tāpēc, ka ir smuka krāsa. Un garša nemaina? Viņš mainās varbūt, bet kā kuram varam arī nelikt. Un kāpos mēs sagriežam smalkāk tam dēļ, lai ēdot nav garas tādas strēmeles kā spageti, jā, jo tas nav vajadzīgs. Un tad mēs varam tā smuki delikāti ēst pie galda ar salvetēm un skaistiem traukiem. Serginho, kāpēc tu izvēlējies tieši šo recepti? Tāpēc, ka es esmu ļoti daudz skatījies tev raidījumu un pētīju, kādas... Redzi, es tagad nospiedīšu to sulu. Man prieks, ka sanāca kaut ko skatīties no saviem iepriekšiem. Jā, jo man ir arī daudz brīva laika. Aha. Tā kā nosacīt brīva laika, kad es varu veltīt sev, jo gatavojot es atpūšos. Jā. Jo man ir daudz jāstrādā, man ir daudz jāmācās, bet tad, kad es gatavoju, es rodu prieku, jo maniem draugiem, manai ģimenei pārsvarā patīk tas, ko es gatavoju. Jā. Un tad skatāmies, mēs liekam kāpostus visus katlā, es viņus sagriezu smalkāk, jā. Un tagad mums sākās lielais process, liksim vāku virsū, un lai viss vārās, lai mēs raidījuma gaitā varam nogaršot to zupiņu, ko mēs tagad piedod, cik ilgi jāvāra? Nu, pavārīsim kādus 40 minūtes. 40 minūtes. Nu, kāds notiek iebrieksies, ka jāvāra 3 stundas, bet... Pats 3 stundas viņi jau var vajadzīt? Es skāpošu to vēju kaut kādas 3 stundas. Aha, stulīt. Un tā paprika ir... Tā kā es štovēju ziemassvētkos kāpostus, tad paprika dod īpašu garšu. Mm-hmm. Šeit neatņemama sastāvdaļa ir kartupeļi. Jā. Un burkāni. Cik daudz pildu, ir proporcijas? Cik daudz ir tur kāpusti?
Vai ir kāda noteikta proporcija vai pēc sajūtām? Es visu gatavoju pēc sajūtām. Man mājās ir divreiz lielāks katls. Tā kā sanāk daudz, tad arī manas kaimiņiņas ir priecīgas. Visu tu pat tādiņas. Kaimiņus tādā aicini? Nu, sarā? Mājās neaicinu, bet iznēsāt. Aha. Kā es pielēšu ūdeni, jārunā. Jā. Tu man teici, nu, pirms raidījumā sākumā, ka sanāk reizēm, kad gandrīz tā kā kāzas, kad tu gatavo ēdienus, kad daudz cilvēki tev nāk, jā? Tad tu esi labs pavārs, tev ļoti patīk gatavot, jā? Es saprotu no ēdieniem, tā liekam tagad, lai viss burbuļo. Jā. Es saprotu, varbūt vairāk pat citreiz ir tā, kad es komandēju. Jo, ja ir labs vadītājs, būs labi, teiksim, nevis padotie, bet palīgi. Palīgi, kas palīdz virtuvē. Un tas ir ļoti būtiski, jo vienam ir jāpārauga pilnīgi viss, kas notiek. Mhm. Tā kā tu dirigē nedaudz arī sanāk, jā? Jā, nu tāds es esmu, tā man arī patīk. Bet kā ir ar tiešām runājot par receptiem? Tu esi specializējies, tev vairāk patīk latviešu ēdienus vai tev arī patīk ārzemju receptes? Es esmu īsts latviets un tiešām daudz gatavoju latviešu ēdienus, sākot no kartupeļu pankūkām un visām zupām. Izņemot sēņu zupas, es neēdu sēnes. Ļoti daudz ko neēdu, un tāpēc es savā ēdienkartē un arī citiem nevaru gatavot to, ko es pats neēdu. Un, ko tu neēdi, piedot? Sēnes? Kanēli, kokos riekses. Sēnes tu esi pagaršojis un negaršo, vai tu vispār atceries kādreiz, kad tu esi pagaršojis sēnes? Jā, es tādos pusaudžu gados saindējos, un līdz ar to man vispār vairs neuznāk sēnes un okay. Nekādā gadījumā. Tu redzi? Man tāds aprāts līdzi. Jā, kas tas ir? Tur. Trin. Jā. Ā, lai nerivētu tā šādi. Jā. A, kas ir jādara? Nu, skaties, tu to varēsi pamēģināt. Tas ir latviešu aparāts arī? Latvietu nopirki? Tupperware, es it kā nereklamēju, nezinu, kur ražo. Redzi, mēs šitā saliekam. Jā. Liekam virsū vāciņu. Cik es, forši. Pirmo reizi, un tad tu varēsi tālāk. Apmēram kādas 5-6. Jā. Pakartam, un tagad rau tālāk. Jā. Smukrēnes. Turi tikai stingri. Pakrit. Pakriti. Šādi jā, vēl. Jā. Un šo mēs liksim zupā, jā? Šis arī, jā? Jā. Vai? Jā, super, paskatieties. Nu, visi gatavs nav, mēs jāgriež, nav nekas jādara. Šo mēs liekam klāt zupai. Jā. Viss. Tā nav saļanka, kur nu, strēmelītes būtu foršas. Bet ir okay. Vai skabeņu zupa gatavo kādas īpašas svinības, vai kad esmu dzirdējis, piemēram, skabeņu zupa, kad ir skābu kāpus zupa. Skābu kāpus zupa. Jā, nu labi, piedodiet, nu ārzemnieks, jā. Jā. Skābu kāpus. Citu skābeņu zupa arī man viena no mīļākajām. Nu redzat, es jūtu to visu. Ir. Bet skābu kapustu zupa gatavo īpašas, piemēram, vasarā tu ēdi skābu kapustu? Nē, vairāk rudenī un ziemā. Jā, vasarā ēd augsto zupu. Kas tev garšo, jā? Ļoti garšo, jā, jo tur ir bietes. Latviešiem ir arī svarīgas bietes vienmēr galda, zin, ka itāļiem tā nav. Nu, man tā augsta zupa, nu tā godīgi sakot, tā rozā zupa neīpaši tā godīgi sakot, pat arī balta tā augsta. Jā. Dilles tev garšo. Nu, tu esi īstais latvietis. Dilles man garšo ļoti, pagadi. Jā. Liksim šito, un tu vari tīrīt lūdzu zīpuls jau. Si. Jā. Ah, paldies. Jā. Tad, tante Giovanna, man vajadzētu. Jā. A, kur tā tante ir? Tante Giovanna ir augšā balkona. Bet viņa tagad aizgāja nedaudz gatavot tur savam vīram. Jo tur savā ģimene, zin kā. Bet gan jau, ka nāks. Palaikam viņa nāk. Viņa ļoti fano par tevi arī starcītu. Tā kā gan jau, ka parādīsies. Wow. Jā. Es griezīšos arī viņus mazus gabaļus. Nē. Tāpēc ir tur. Tad. Šādi es domāju, jā. Ņemam nos arī pirmo ādiņu. Un liksim kartupeļus izvārīties, jo skābā vidē viss vārās ilgāk, un līdz ar to es nomazoju kartupeļus uz aci. Mm-hmm. Liekam kartupeļus, lejam ūdeni un liekam vārīties, un katrs varēs... Tev vienmēr ir patīcis gatavot ēdienus. Piemēram, godīgi sakot, es neko nemāku gatavot, tāpēc tie ir arī raidījums ir izdomāts tā, ka es varētu pēc tam gatavot saviem nu, draugiem un tā tālāk sardīņiem. Tieši es tev palīdzēšu, jo tie ir arī. Pagaid. Ai, tā kā Jāņa ugunskurs, pagaid. Nu, jā, nu.
Jā, šitādu te. Un redzi, man ir daudz labi draugi, kuri rūpējās, jo zin, ka man patīk virtuvē darboties. Tā, šitas ir no Agritas, no skrīveriem, ķīmijas skolotājs, tas tur, tur. Un es šito braucu visur. Jā. Arī, ka es tu braucu, ņem līdzi, ja? Es ņemu līdzi, tas jā. Neko nesvar, tieši tāpat kā plasmas sulu spiežamo. Aha, jā. Es dzīvoju viesnīcā, es spiežu savus apelsīnus, man nav jāpērk dārgās sulas un man viss ir līdzi. Un es kādreiz gribu izdot tādu latviešu ceļošanas rokas grāmatu. Jā. Tev sanāk ļoti daudz ceļotos saistībā ar savu darbu. Esmu bijis daudz, jā. Un ir vietas pasaulē, kuras esmu bijis, kuras nevar norīt neko. Kuras piedot? Nu, es neēdu nekādas jūras kustoņas un garneles neēdu. Aha. Tādā Jaunkaldonijā, aiz Austrālijas, 2000 km aiz Sidnejas. Nu, tur franču kolonija ir, tur cilvēki ēdu. Nu, savādāk nekā mēs Latvijā. Ko nozīmē piedot savādāk? Man vairāk tas saistās ar to. Šo metu iekšņi, jā? Vēl. Jā. Vēl, jā? Nu, vienu. Jā. Es klausos tevi. Ar garšvielām. Jo Uzbekistānā, Taškentā, kad sagatavo plovu un kad jāēd, un tur jā. Ir kumīns klāt un kīndze, man tas sabojā pilnīgi visu. Kumīns reizēm arī padaudz godīgi sapatējot. Man rekur sāls, pipari un... Ar to tev arī pietiek, jā? Kā ar mērcem? Tev garšo mērces vai atkal tikai latviešu mērces? Vai tev ir, piemēram, nu... Esi bijis kaut kur pasaulē, kur tev arī, nu, pārsteidza labā ziņa, tiešām ar receptiem, ar virtuvi. Jā, Itālija. Es varu pateikt, es tikko biju Ņujorkā, Manhattanā, Little Italy rajonā. Jā. Un es tur ēdu garšīgāko picu, kādu es dzīvē, jebkad es mēdis. Jā? Itāļu picu. Tev... Es tik plānu neesmu redzējis. Plāna, jā. Ir īsta Itāļa pica, jābūt plāna un kraušķīga. Jā. Tu vari to dodu, jā? Dodu zvaļa. Piedod, Seržiņu, kāpēc kartupeļi jāvar atsevišķi? Tāpēc, kad, ja mēs ieliksim šeit zupā, man iepatīk, ka ilgi vārīsies. Kartupeļi ilgi vārīsies. Mēs arī gaļu atšķirēsim ārā, lai mēs varam sagriezt. Ir pabieza zupa, kāda vaina. Ir ok arī? Vai... Ir ok, mēs ņemsim gaļu, mēs sagriezīsim. Jā. Jo laiks ir nepielūdzams. Bet man patīk, ka, zin, ka tu... Nu, es tiešām nu, tu kontroli visu. Visu man ir pilnīga sajūta, ka viss ir kartupeļi un tā arī ir. Tu pasaku man pateici arī ne tikai skabu kapusu zupu, mēs taisīsim, bet arī kūku. Jā, gar, un tas mīnus man virtuvē ir tāds, to mēs liksim šeit. Dabē, ne? Jā, bet tam jā. Iemārē to. Sim. Tad, kad es mizoju un griežu, man atpūšās smadzenes pilnībā. Un tagad, kad man tik daudz jautā, es nevaru pagriezt, nevaru neko padarīt. Es tev mazāk tādu jautāju. Nē, ļoti labi. Skaties, šito mēs liksim pēc tam. Šito viss tur vairs nevajadzēs. Jā, tagad... bet baigi labs. Divas sekundes, čiki, un viss ir gatavs. Es iemācīšu vēl vienu lietu. Nekāda raudāšana. Nekāda raudāšana. Trauks. Jā. Burju tāda rīvīte. Inetiņa man uzdāvināja no Galantas fonda. Ah. Skaties. Jā. Pirmkārt, ir estētiski skaisti. Ļoti. Tā, mēs paņemam, sametam. Viss ir tīrs, es jau pirms tam nomizoju, paņemsim jaunu. Jā. Skaties. Tā perfekti. Tas ir rotās, jebkuru sēdu. Paņemam saviņu. Šitas ir notīrīts, Latvijas. Jā. Tas ir no Agrits dārza. Liekam. Bet jau visi draugi un draudzenes zini, ka tev patīk arī virtuve, tā kā teikt, šiverēt, jā. Un tad viņi nāk ar dāvanām reizēm vai, nu, viņi domā par tevi tieši šajā jomā, jā. Es jau viltnieks redzu, es jau pasūtu. Ā, jā? Nu, jā, zinu, ko man vajag. Te var? Kod? Pagad. Jā, es tev liekšu to uz. Lai, šitie tele... Augsto. Augsto, mēs to dzērām. Kas tur būs tajā? Tas būs dzēriens, redzi, kāds smuks. Pilksim jau burkānu. Tāda veselības dzēriena, jā, burkāni. Iegarša, jo ļoti daudz cilvēki, kuri nevar iedzert tīru ūdeni. Es mitišu, jā. Jā, lai. Kuri nevar iedzert tīru ūdeni. Jā. Un ūdenim jābūt ir garšai. Vai tur liek ingveru, vai tur liek... Citronu, rīmu. Jā. Laima, jā. Šito man iemācīja netiņa. Un te ir... Piparmētru man arī garšu. Piparmētru, protams, nu, tas, kas ir. Jo latvietim ir vienmēr bijis jāizdzīvo. Un tas, kas tev ir mājās, to vajag izmantot pēc iespējas vairāk, lai ēdiens nav jāsviež ārā. Man tas ļoti nepatīk. Es to mācu arī bērniem savās nometnēs, ka mēs ēdam un liekam tik daudz, cik tu vari apēst. Tā. Klāt. Kad parasti notiek? Pastāsti man par tam nometnēm, lūdzu.
ja, piemēram, varbūt kā vecāki skatās, gribētu, lai bērni viņu bērnu piedalītos. Kā tā nebūs gan. Jo, tas ir speciālās nometnes, jā? Jā, tas ir bērniem, skaidrs, kurus es pats izvēlos ar kādas Latvijas bāriņtiesas sociālo dienestu. Bērniem no auģa ģimenēm, bērniem no daudz bērnu ģimenēm, no 7 līdz 12 gadiem. Mm-hmm. Vienu reizi gadā es izvēlos pilsētu, jau būs otro reizi tagad Ozolniekos. Uztaisīsim mazāku. Jā, tulīt. Uguni, jā, šito. Mm-hmm. Jā. Un 5 dienas mēs darbojamies ar pasniedzējiem, un bērni dara un mācās visādas lietas un gūst lielu pieredzi. Un arī mēs cik ilgi parasti ilgs tā? 5 dienas, jā, kādreiz bija vairāk. Manam fondam ir jau 8 gadi. Jā, es tieši arī par tavu fondu gribēju paprasīt. Labdarības fonda, Sergeja Jēgara, labdarības fonds, jā? Palīdzības sniegšana bērniem ar veselības problēmām, kuriem ir līdz 18 gadu vecumam. Mēs arī tiksimies arī saistībā ar tavu fondu tā vienā pasākumā, vai ne? Tas būs Marta bāle. Martas bāle, jā, 25. septembrī, kur mēs palīdzēsim iegūt līdzekļus. Es ieliešu tev. Jā, es te paņemšu glāzi, arī tev ielikšu. Mēs palīdzēsim iegūt līdzekļus Gaiļzera slimnīca 16. nodaļai, kas ir neiroonkoloģijas nodaļa, jā, kur ārstējas cilvēki ar galvas un muguras dažādām saslimšanām, audzējumu. Mēs mēģināsim nopirkt vienu aparātu, kas šai nodaļai ir vajadzīga. Mm-hmm. Tāpēc arī es dziedāšu. Tu dziedāsi, tu vadīsi. Jā, un, mēs tiksimies. Jā, vienmēr ir forši tiešām, kad ir šie pasākumi, kur ir tie mērķi, tādi labdarības mērķi, un lai palīdzētu pārējiem cilvēkiem. Tieši kas tā. Tad? Mēs dzēram baiga labu dzērienu. Mums tikai iedri tās dzērvenes. Jā, diezgan. Bet smuki izskatās, ne? Jā, un ļoti uzmundrinoši. Jo manā virtuvē, reizēm viesi man saka, Roberto, tev ir tik kārsti, bet taču mēs esam Sardīnijas virtuvē, Itālijā virtuvē. Man brīžiem liekas, ka es piedzimis Antarktīdā, jo man karsts ir visur. Man arī stīvēt. Tu zini, es arī pārdzīvoju no karstuma. Kad Sardīnijā ir, piemēram, mums varbūt pat līdz 45 grādiem, tad vispār neviens nestaiga pa ielu, jā? Bet man arī bija, tiešām, kad es atbraucu uz Latviju, godīgi sakot, man šis klimats, kaut kā palīdzēja. Mīļie skatītāji, varbūt tu tikko ieslēdzi televizoru, labsadienas labiem draugiem, nezini, kas te burbuļo pannā un katlā, mēs tev pasastīsim. Šodien mēs gatavojam skābu kāpustu zupu. Ar žāvētu gaļu. Ar žāvētu gaļu, kas tagad mēs viņu iztirīsim. Mums ir palikusi minūte. Pēc minūtes mums būs maza reklāmas pauze. Mēs atgriezīsimies, turpināsim. Tur vajag lai tie kāpusti tur burbuļo un gatavos ilgāk, jo labāk. Tā es saprātu. Mēs atgriezīsim, pasastīsim vēlreiz visas sastāvdaļas. Un man ļoti patika, mēs arī atkartosim par dzerienu, jo man ļoti, ļoti garšu starcu. Tas ir ļoti, ļoti veselīgs. Tā kā, ja jums ir starcītu jautājumi, padomi, jūs varat rakstīt Facebooka lapā. Labas dienas labiem draugiem. Rakstiet, lūdzu, mums jau patika lasīt un atbildēt uz jūsu jautājumiem. Olē! Olē! Tad tevis... tad mēs viņu pēc tam... Jā, bet tagad mums ir jāieliek tā kūka. Pavāršos ar Roberto Meloni. 100 dienas, 100 receptes. Recepšu grāmata no Latvijas Itālijai. Mamma, cara mamma, tranquilla, que tuo figlio starà benissimo. E insieme mangeremo tantissime meravigliose pietanze lettoni. Esam atpakaļ. Labsadienas labiem draugiem. Šodien brīnišķīgais viesis Sergejs Jēgars. Un gatavojam ne tikai viena recepte, pat divas receptes. Šodien mums ir skābu kapustu zupu, kas jau varas. Varbūt tu tikko ieslēdzi televizoru un nezini, kas notika. Mūsu viesis šodien atnāca pat... Cik ilgi tu atnāci pirms tam? Kādā 4 minūtes pirms raidījumā? Laicīgi. Ļoti laicīgi, jo, tā kā es saprotu, skābu tie kapusti jau vairāk burbuļo, labāki ilgāk burbuļo, labāki ir, vai ne? Zin kā, un ir tās teiciens, kad mākslinieki aizkavējās. Tu aizkavējies, bet nevis kavēji. Laicīgi. Aizkavēties tas ir labi, vai ne? Labā ziņa. Nu, mākslinieki drīkst to darīt. Drīkst, jā. Ja tu man nosaci par mākslinieku, vispār man sarkana sejā palik. Nē, tāpēc es labāk ierodos vienmēr visur laicīgi. Bet tev patīk, Žiņo, tu kaifo virtuvē. Tas man jau patika, tu vispār viss te burbuļo. Es būtu jau pilnīgā panikā, godīgi sakot. Slavē mani, slavē, vēl slavē.
Turpiniet, turpiniet vēl. Bet varbūt jūs tagad domājat mājās, kāpēc ir divi kapli? Kas tur ir? Šeit, kas ir šeit? Tūlīt atkartosim, jā, arī tev mājās. Visas sastāvdaļas, jā. Te ir kartupeļi. Mēs likam viņus varīties atsevišķi. Atsevišķi, un pēc tam liksim klāt zupai. Tieši tāpat kā svaigas sīpulus. Jā. Un kartupeļus mēs liksim klāt kā pa zupai, un arī pievienosim gaļu. Kurš gribēs gaļu, kurš negribēs. Jā, maisu Seržiņo, kas tur ir tajā katrā? Varētu lūdzu atkartot, kādas ir sastāvdaļas? Jā, grūbas. Mm-hmm. Noteikti grūbas liek klāt skābu kāpu zupai un grūbas es liek klāt skābeņu zupai. Jā. Paprika, lauru lapas, piparīs, sāls nedaudz, rupjā sāls un labi skābu kāposti sagriezti mazākos gabaliņos. Ja jūs redzat sarkanu kaut ko iekšu, domājat, kas tas ir tas sarkani? Tā ir sarkana paprika. Paprika un arī burkāniņš. Tas ir tavs mazais, nu... Noslēpums, un tad maza rozīne, ja tā sarkanā paprika jūča, vai ne? Lai tur viss burbuļo. Krāsa un tā tālāk. Lai viņa burbuļo, jā, tur viss kārtība. Mēs gatavojam arī uzmundrinošu veselīgo dzērienu, starp citu ļoti labu. Dzervenes, tur ir gurķi, burkāni. Mellenes. Un ūdens. Un ūdens. To dzēram un priecājamies. Un priecājamies. Tā. Bet tas nav visu, jo tu līdz tagad... Es zinu, ka tev patīk dāvanas. Jā, lūdzu. Kam nepatīk. Paldies tev. Es atvēršu, jā. Es esmu arī ļoti zinkarīgs ar citu. Tikmēr es sagriezīšu pābulus, kurus es nomizoju reklāmas pauzē. Un tas būs ogu ābolu kūkai. Jā, tādas maisiņas šui mana māsa. Jā? Jā, man ir abas māsas izdarīgas. Mēs strādājam kopā māsa? Fondā. Ines un Alla. Čau, Inese, jā? Inese un Alla. Inesīte, paldies tev! Tie tomēr želējā, ko es liku divas dienas atpakaļ? Jā. Klausi, tu pats gatavojies, jā? Pats gatavoju, jo man patīk. Atdrīkst pagaršot? Nē. Tev jāieliek leduskapī. Cik ilgi jāgaida? Nu, es šorīt no rīta izņēmu biju sažalējis. It kā ir sažalējis. Bet... Ā, ir sažalējis. Tu tiešām rausi vaļā? Davā, jā. Jā, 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 tante Džo, jā. Nē, jā, parasti tā daru. Ālē. Ā, cik forši. Nu, man liekas, ka tas ir ar tāds īsts latviešu. Kas, tu pats arī šos... Tāds, pats izdomāju arī burkānus, lieku klāt un gurķus. Es atmanies. Jā. Tā te ir gurķi. Un kas tur ir iekšā? Bet drīkst vai tas ir kaut kāda noslēpumaina recepta? Nav noslēpums tomāti, sīpoli. Tā ir klasiskā recepta, bet es pielīgu klāt gurķus, jo man bija daudz mājās un burkāni. Un vēl ir ļoti garšīgi, ja tomātiem želejā pievieno klāt mazos gabaliņos puķkāpostus, ziedkāpostus. Želejā mēs netaisam sardīni, jā? Želejā taisa ir atsevišķi, un tas nav tik viegli. Jā, nav viegli. Jo manas māsas, abās divas, viņas arī specializētas. Vienu uz baklažāniem, un otru, jā, kaltētie tomāti vienā māsā. Tev garšo kaltētie tomāti? Es vai pastipru tā? Es kaltētus tomātus lieku klāt biespienam. Biespienam un sajaucu to ar ķiplokiem. Jā, ļoti garšīgi. Biespiens, krējums, kaltēti tomāti un ķiploki. Izcili, izcili. Mēģiniet, pirmo reizi es īstenībā ēdu šādā. Kas tur ir tajā želējā? Smīgi nu saprāst īstenībā. Etiķis, sals un cukurs, vairāk nekas. Baigi labs. Paldies tev. Kas tā ilgi vārās tie kartus? Jā, es jūs vēdīšu. Un tagad tev, ja tu esi sācis ēst, tad tev būs jāpabeidz vai jātur leduskapī. Jo ik reiz, kad tu no burciņa sēd, vienalga ko, tiek lāc iekalas un viss aiziet bojā. Cik ilgi varētu palikt leduskapī? Tev jāliek leduskapī mājās šodien rīt un apēd. Jā. Tante Džo, van arī tev būs. Tu nekliedz no balkona. Sagatavo to te. Paldies tev, paldies tev par baigi smuku. Ko mēs tagad gatavojam? Tiekam tagad... Ogu kūku, trīs olas, glāze cukurs, glāze milti, viss, aiziet. Aiziet. Visu kuļam. Jā. Olē. Tā. Man tā patīk, ka esmu iemācies ar šo mikseri izmantot, lietot. Olē. Tad. Cukuru dod. Cukuru došu. Jā. Visu uz aci. Šitā. Tas ir jāsajauc, un tad mēs liksim glāzi. Miltus es nomēju. Es varu sākt, jā? Sāc, tas ir jādara. Tā,
Tev arī patīk kūkas, gan saldos ēdienus? Nē, nemāku. Šito man ir, šitā ir Kristīnas kūka. Mūsējā Kristīne. Mūsējā Kristīne, tev lielis sveicini, lielās buča. Mūsu sporča Kristīnīte, strelniece. Tad. Tu zini, kad otra virtuvē ir visgrūtāk kaut ko darīt. Tas ir ļoti grūti. Kāpēc? Es Kazahstānā gatavoju, visi gribēja frikadeļu zupu. Jā. Un aizniecībā birojā, protams, ka tur nav nekādi netrauki, nekas es gaļu mīcīju uz paplātes. Nu, pilnīgi nav piemērota, nav kausiņa, smela krūzi, bet nu, tāpēc es atnāku ar saviem dažiem instrumentiem. Pēc tam mēs sataisīsim ķiplokus. Kas tas ir? Nu, tas ir arī tāds burvierīgs. Ideāli. Es kārtībā vai? Jā. Jā. Ļoti. Kul. Trīs olas glāze, cukurs glāze, milti, viss. Bez tam mēs liksim viņu cept, jā, vai ne? Jā, mums vajag ieslēgt krāsni arī ar roku. Vai paskats profesionāls paliet? Cik gradi? 180. Ar gaisu. Tā, gatavs. Roti term. Tā. Tā, gatavs. Šito. Tā pārbauda kā... Šodien pilnīgi izskatā, kā īstas pavaršovs. Man tas pati īstais pavaršovs. Jo, kart... divi ēdieni, divi ēdieni. Kā tie kartupeļi gatavi? To līdz liksim to. Serģiņu, tu būsi pa Latviju tagad, vai tu tevi ir kaut kādu plānu cārpus Latvijai paredzēt? Tagad man ir brīvs, jo es dziedāju Summer Times, Ines Galvans koncertos, un pēc dažām dienām es lidošu uz Londonu, skatīties jauno mūziku, Matilda. Aha. Jā, jā, jo man patīk visu mūziku, es esmu redzējis Londonā. Tas ir? Jā, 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 man viņš tāds. Ir okei? Okay. Vai vēl? Un tad man oktobrī būs koncerts Latvijā. Un tas ir lielie Ziemassvētki. Priekš cilvēkiem, jā, protams. A kur būs tev koncerts? Būs Valmierā, Ropažos, Siguldā, Baltajā plīgelī, Dailes teātrī, N Butterfly, kur es dziedu izrādē. Tā, šis ir gatavs. Kāzi, cik ilgi tevi jākūļ, es negribu tev paskaties? Būs labi, jā. Jā? Būs labi. Jā, tagad uzkarsīs plīts. Jāpaņem šitā panna, kur es jau sagatavoju. Tā kā es saprotu, šajā kuka ir diezgan vienkārši, jā? Tā ir tiešām vienkārši olas, kas? Trīs olas, vai ne? Trīs olas, jā. Cukurs, milti. Un viss, vai ne? Cukurs, milti. Viss, jo heavy. Tā, olē. Parasti no tās sulas, kur vārās kartupeļi, mana oma bērnībā iemācīja, ka jātais ir mērces no tās solas, ka viņi nevajag liet ārā to, ko vāra kartupeļus. Jā? Jā. Un tu taisi tā mērce? Nu šodien mēs netaisīsim, bet mājas taisu. Tas būs zupai. Tā, te ir. Neko, tas princips, neko nemet ārā. Tas ir neko ārā, nemet ne? Ārā. Ko tu vajag? Pas... Panna. Okay, panna. Un? Tagad ņemam eļu. Eļu, jā. Kāpēc eļu, lai nesatiek? Jā, redz, es sagatavoju cepam papīru, ieliku cepam papīru. Olivei, jā? Jā, ir slotiņa. Ir slotiņa. Tam teģovā man liekas teģovā nav. Skaidrs, kamēr sameklēs, kamēr es būšu jau sasmērējis. Visu. Praktiskie latvieši visu var izdarīt. Es redzu, tos ir ļoti prātīgs. Tas nav nekāda problēma. Tā. Tas lai nepierau, jā? Jā. Tagad tā, liekam ābolis apakšā. Ā, apakšā āboli, jā. Rinš, viens aizmirsās, tas nav nekas. Šī arī ir tāda sezonā kūkastinība, ja āboļi tagad ir no topā. Un baigi garšīgi, Latvijas āboļi kolosāli. Dzervenītes. Skābumiņš, jā? Tas dos skābumiņu, jo mums tas būs salds. Labi, var improvizēt. Iesaku šo pamēģināt ar rabarberiem. Jā, jā, man ļoti kāds. Ar Kristīnu mēs cepām arī ar jāņogām. Jā. Arī labas kāps. Un tagad mēs lejam to virsū. Tu leju un nesakaroti. Jā. Tu gāz. Jā. Nu, tāda bieza, es nezinu, kāpēc. Par daudz milti varbūt es ielīku, ne? Tā. Jā. Galvenais es izkasīšu. Un tad... Es izdarīšu, ko vajag. Izlīdzināsim, jā, visu. Jā, jā, jā. Mm-hmm. Visu, paldies, šo ņemtos. Superīgi.
Seržiņo, cik ilgi jācep kūka? 740 minūtes. Tāda te ir uz 180 grādiem gribu atgadināt. Mm-hmm. Kamerā skatīšos, ka te tāda kartupeļa ir šeit. Ņem to gaļu. Jā. Sagriezīsim gaļu smalki bez ādas. Nav jātīra, viss kārtībā. Labi, labi, tikai ādu ņemsim nost. Jā, es varu, nē, šeit nāk pie tevis, jā. Tu kontrolē, jā? Šito nazi, jā. Olē. Tad. Un tad, kad būs tā kūka patsapusies, jā, tad mēs uzliksim mēlenītes. Būs smuki. Oi, mēlenītes. Var variet, kā tu gribi. Nevajag baidīt. Vēl karsta? Nedaudz, bet, nu, es esmu ļoti delikāts vienkārši. Tad, ādā nost, vai ne? Ādā nost. Vai kā tu tur ņemies? Nav labi. Ar rokam tu gribi, jā? Jā. Bet ar rokam nav kā vēl... Palīdzies jau šito iekšā. Jā. Tā gaļā nav... Tāda nav laba? Vai garšpil? Nu, citi jau vērt to vārdu, jā. Gotovs? OK. Nu, tādi. Un kubiciņas vai kā? Nē. Tā ir tikai jāda. Tā liekam iekšā. Var uzlikt to laiku te? Jā. Tagad uzliec... Viņu savu sāk. Nē, nē, nē. Vajag tur 40 uzlikt. Tulīt. 40. Mhm. Tā, ņemsim ķiploku un darīsim tā. Mhm. Tā kā saprotat, mums ir palikušas 13 minūtes. Nepaspēsim pagaršot kūku. Parādīsim. Un es rītdienā arī prezentēšu un došu pagaršot nākošam viesim. Mm-mm. Kur tev tur karsts? Nu, Seržiņo, tā ir kā ir. Man tie pirksti, tā zin, tādi jūtīgi man ir. A kubiciņos? Nu, tās vārtes tā arī gribas šito paprasīt. Tad viss. Visi jātaisa, īstenībās, skābu gabas uz upu, visi jātaisa kubiciņus, jebkurā sastāvdaļā. Tā es arī saprātu. Grūbās tā izmērā. Grubu izmērā. Nu jā, kā grib. Kā grib. Tas jau tik garšīgi jau būs tā pats, jo... Bet, klausi, tu mājās, ļauj citiem tavā virtuvē kaut ko darīt vai... Nu, tavā virtuvē ir tava virtuvē. Kā tur ir? Nu, vispār jau mana virtuvē ir mana virtuvē. Un, ja es aizēju uz tavu virtuvi, tad arī sanāk, ka tava virtuve tā kā uz kaut kādu laiku ir mana virtuve. Tu arī no aizēji? Nu, jā, es nokomandēju baigi. Aha. Un tas var būt tāds mīnus, bet rezultāts visiem patīk. Nu, jā, es jau dzēriens kolosās kūku, es jau redzu, ka viss notiek. Uzlacīsim, un tagad es tev parādīšu vēl... Ruleti. Ķiplokas ilgas. Graci. Jā, un ķiploka tu atnācijā ar savu tur instrumento, tā teikt. Jā, man arī. Varam mēs tārā, jā? Jā, varam mēs tārā. Olī! Olī! Reku notīrīt. Si? Tā. Bet tu neesi tāds, nu, tu esi tāds labs komandieris, neesi tāds dāri. Notīri lūdzu, man nevies tāds. Nē, viss jāredz, viens darbiņš uz priekšu ir jāredz, jā. Lai kaut kas sanāta. Šīs vajadzes vai es varu mēs patīrīt nedaudz virtuvē? Tu vari patīrīt, bet tu skaties, tagad nāc šito, es tev parādīšu. Jā, es to gan gribu redzēt. To man atveda Daiga ar Ilmāru, man tāda draugi skudras no Vācijas. Liec iekšā, nav jātīga. Ar to visu? Jā. Liec iekšā. Jā. Spiedz šīvī. Šeit, jā? Piedot, ja gribu, lai jūs redzētu mājies. Nu, re. Super. Paņem ar šito te. Jā. Tā. Nost. Mīzu ārā. Mīza. Un mīza palika augšā un iekšā. Iekšā un... Mēs to liksim katlā zupā, jā? Bet fantastiko tas ir. Nekādā smaka nepaliek pirstos, vienkārši superīgi. Cik vajadzēs tas? Visus liekam. Visus tos. Es atvedu šitie arī no skrīveru dārziem. Bet, kas tev ir pašam savs dārzs? Man ir daudz draugi. daudz dārzu āris. Bet tu esmu saprotījis. Vai nu, patīk tev šitā? Jā, ka viss špricē ārā riktīgi. Vajag labi. Yeah. Tā, es paskatīšos, kas mums notiek. Bet jā, arī forši tie draugi, redzi kā? Jā. Vai tu šito biji pasūtījis? Man vajag to. Nē, vai viņi paši izdomāja? Jā, paši izdomāja un super. Tā, tur ir sāls, tas ir sāls, rupjā sāls, jā? Neredzu, jā. Sāls, jā.
Seržiņo, runāt par tevi. Kurš ir tavs mīļākais ēdiens? Man kā latvietim garšo visas zupas. Jā. Man ļoti garšo frikadeļu zupa, skābiņu zupa, pupiņu zupa. Aha, man arī garšo. Pupiņu zupa ar žāvētām ribām. Man garšo saļanka. Un zupas es protu gan vārīt. Un zupas es varu ēst trīs dienas pēc kārtas. Vienu, kas mājās izvāru arī, savai ģimenei un saviem draugiem. Visi zina, ka zupa būs vienmēr OK. Pēc zupas mirkli mēs pagaršosim, ja? Jā, es tev varu paprasīt, Dirksu, paprasīt vienu jautājumu, kas ir saistīta arī ar tavu darbu. Kas ir tas, ko dziedātajiem nedrīkst ēst? Nu, divi riktīgi tādi, ēdieni, kur nu, labāk neēst. Nu, pēc maniem uzskatiem ir tā, ka jā. Jo tu vairāk ņemies, jo tu vairāk arī dabū un atpakaļ. Aha. Katrs mēs esam individuāls. Man, piemēram, ziemā kājas nesalst. Aha. Ja man nav, nevajag šalli vai kaut ko, es dzeru ledus ūdeni un tā. Bet... Ledus ūdeni un nekas, jā? Tur man reka, kur ir tāds ledus ūdenis, jā. Pat ziemā? Jā, ar grenadīnu. Un nu, vajadzētu ievērot tādu lietu, ka pirms dziedāšanas gluži nevajag ēst burkānus, riekstus, rupmaizi. Jā. Jā, tad viss zīvis, jā, kas var ieķerties kaut kur kaklā, vajag nu, es tām pārsarādzēt. Par tomātiem. Tā ir? Ka nevajag ēst? Jā, ka nevajag ēst. Ka tur, nu, kaut kā kungi, oj, kungi dēdzina un tā tālāk. Piemēram, varbūt viņi tas bija joks, tāpēc esmu itālis. Grūti teikt, jā. Jā, tev vēl viens palika, tad liksim zupā. Jā. Kā kūka, tur viss jau notiek, vai ne? Viss notiek, jā. Varam atvert vai ne? Nevar, nevērsim, nedrīkst, jā. Nevērsim vaļā. Zupu tūlīt cielīšu, pagaršošu. Tā. Re, kur ir visi čipi. Visi čiploki, jā? Jā, ļoti labi liksim Pēdē. Zupā. Baigi. Čiplokus latvieši ļoti mīlu. Jā. Tā. Tā esam vēl. Rekur, visu gatavs, bez nekādām tur pūlēm. Pietiks? Šito vēl palika. Skābums labs. Un ir tā, ka skābu kāpo uz zupu. Varēs 5 dienas, jo ilgāk uzsilda, jā. Jo zupa ir garšīgāka. 5 dienās? Nu, nav problēma ēst. Nesabūju man nekā, daži jā. Draugi smējās, ka es brokastīs ēdu zupu. Man nav problēmas. Es neēdu pārslas vai es nezinu, ko vēl cilvēki ēdu. Es neēdu ceptu olu brokastīs. Jā. Man mājās ir bieža zupa šorīt. Jā. Nav, es apēdu bieža zupu, es izvārīju bez gaļas, diētiska. Kafju? Dzīvēnās dzers. Vispār nekad? Nē, nekad. Tagad jau es principā nedzeru. Tejas? Teju, nu, ja slims, bet nu... Bet vispār nav tā. Man vajag augstu daudz. Augstu ūdeni. Tas nu, interesanti īstenībā. Protams, jo es bez kafijas nevaru dzīvot. Nu jā, tādi mēs esam. Tādi. Dažādi, jo mūs... 6 minūtes. Vajag dažādus, vai ne? Lai pasauli interesantāk. Protams, nu jā, jo arī tie dažādi palīdz iepazīties ar sevi vairāk. Jā. Es vienmēr tas saku. Tādi. Es lieku te. OK, kartupeļi. Jā, izliksim kartupeļus un tos pievienosim. Te būs. Mums ir palikušas apmēram 5 minūtes. 5 minūtes, jā? Jā, Seržim. Ja tu gribi, es varu sakt nedaudz patirīt galdu vai vēl ir kaut kas jādara? Nē. Ieliksim ķiplokus. Jā. Būs kreptīga tā zupa, jā? Es jūs samaisīšu. Jā. Tas grūtākais jau tos trauks nomazgāt. Es viņu patirīšu, iedod man. Jā. Pa, tād. Atgādinu. Paprika, kartupēļi. Te visi jau laura lapas, te visi grūbās. Gaļa mēs atgriezam un mēs liksim... Tas ir pēdējais, ko mēs liksim iekšā gaļa, jā? Liksim gaļu un mēs tagad uzservēsim to zupu, jā? Jā. Reizi saprot, jā? Jā. Labi, kādu tu man pasaki, jā? Divi šķīvi. Tulīt, jo, zini, ka skatītājiem patīk, ka galds ir foršs, tāpēc uzmanīgi es ar žiņu, es nāku ar visu dēli, ole, patīram nedaudz galdu, rullet ir.
Starp citu, domāju, vai, piemēram, mums ir skābie kapusti, mums ir, bet mēs ļoti reti lietojam. Vispār esmu redzējis, kā Ziemeļu Itālija skābie kapusti ed. Mums ir, man liekas, pa karstu. Tas ir, man liekas, jā, diezgan tāds... Nu, Vācija esmu redzējis, jo skābie kapusti. Ir krauti. Nē, mēs ēdam viņu, bet mēs ēdam viņu svaigus. Svaigus, nu, griežam, sagriežam, nedaudz eļļa, vai vispār tad, nu, vai tā arī, bez ļoti nekā. Ļoti latviski ir svaigi skābi kāposti ar sīpoliem, ļoti latviski. Jā. Tā, nu, aiziet. Kāds, tie sīpoļi nedēdzinā? Man dēdzina tie sīpoļi. Ā. Nu, zupu mēs lejam šeit. Mums jau ir tas buļotiņas tur. Mazīņas tādas. Kuras tev labāk patīk? Tādas ļoti maziņas. Nu, tad paņem tādas lielas, jo lielāk, jo labāk. Itāļu porcijas. Olē! Mīļie skatītāji, gribu atgādināt, šodien kopā ar mani ir Seržiņo, Sergejs Jēgars. Mēs gatavojam divas receptes – skābu kapustu zupu un tēju, cepas un smaržu pa visu virtuvi. Aboļu kūku tas ir, aboļu... Ogu, aboļu ogu. Aboļu ogu, jā, mums ir arī dzervenes pareizi un mellenes arī būs beigas. Jā. Un tur jau cepas, viss gatavu. Pateicoties taviem instrumentiem, starp citu, mēs arī sagriezam visu ļoti ātri. Poco, poco. Poco, poco. Poco, poco. Tad nē. Tad nē. No, nedaudz. Kāpēc nē? Jā, jā, jā. Jā, ideāli. Ko tev vajag, pasaki man? Nogriezīsim vēl bišķi mazāku. Jā. Bet vispār viņa var burbuļot un burbuļot, cik grib. Tā ir tas? Tas ir? Jā, nav nekāda vaina. Seržiņo, es tev varētu palūgt pēdējo reizi atkārtot lūdzu sastāvdaļas. Ko mēs šodien gatavojam un kādas ir sastāvdaļas? Skābi kāposti, grūbas, kartupeļi, burkāni, paprika, žāvēta gaļiņa. Var likt svaigu gaļu. Tradicionāli Latvijā gatavo ar svaigu gaļu. Jā. Es gatavoju tā, kā man garšo labāk. Jā. Atsevišķi izvāram kartupeļus, svaigi sīpoli, krējumiņš. Un tagad mēs pieliekam klāt zupai. Kartupeli šādi, viens man, viens paldies tev. Paldies tev, Lijas. Sīpoli mums ir. Mums ir palikusi minūtīte. Jā, un mēs laikam krējumu. Krējums ir ļoti svarīgi. Skāps krējums. Kamēr es garšoju, bon appetito, Seržiņo. Bon appetito, jā. Es jau saku pirmkārt jau paldies. Bet forši, ka mēs gaļu aizmirsām. Ai, jā, starp citu. Jā? Gaļiņa, jā. Nu, kā bez gaļas, mēc, mēc, jēk. Signori, buon appetito. Vamo, Seržiņo. Nu? Paldies, mēs ļoti ātri pasrādājam. Ļoti interesanta garša, jo Itālijā tāds nav. Tas mums nav. Es pirmo reizi. Tā ir mana garša. Es man patīk. Man baigi garša. Jo, zini, nu? Viss baigi iet kopā. Tāds visas, zini, kas ir? Viss ir baigi, nu, tik mazas gabariņus, ka viss iet kopā. Tā kā ļoti kompakta zupa, man baigi garša. Ļoti garšīga. Uz 5 dienām, jā? Nav grūti, vai ne? Nav. Grubas man garšo. Grubas, kuras atsevišķi negaršo pēc nekā. Dodu arī, tas viss baigi labi. Gribu atgādināt, ka aboļu kuku mēs servēsim rītdienas viesim. Un mēs gaidīsim arī, kad būs gatavi, mēs arī paši pagaršosim. Mēs sākam ar Seržiņo. Paldies! Paldies visiem! Čau! Labdienas labiem draugiem! Tiekamies rītdienā, lai dzīvo mēs! Čau! Atā!